īstais laiks, laikam, atskatīties, kāds tad tas septembris bija šajā gadā, cik un kādi rekordi bijuši, un vai tiešām siltākais? Kā jā, nu, šoreiz ar globāliem notikumiem sasaucas viss tas, kas noticis Latvijā, jo arī pasaulē augusts un septembris ar ļoti strauju globālās temperatūras lēcienu. Bieži vien ir tā, ka Pasaules meteoroloģijas organizācija ziņo, ka globāla temperatūra atkal sasniegusi jaunas rekordus, bet pie mums Latvijā bieži vien to nejūt. Šoreiz gluži tā nebija, un kā jau es visu mēnesi minēju, ka mēs ejam uz to rekordu, te nu tas ir tātad 15,8 grādu vidējā temperatūra. Šajā mēnesī bija rekords iepriekšējais 34. Gadā 15,2 grādi, normāli būtu 12,3 grādi, un šo septembri tiešām var dažādos griezumos raugoties saukt par vasaras mēnesi, un es izvēlējos te vienu tādu salīdzinājumu. Jūnija mēs, nu, man liekas, bez šaubām saucam par vasaras mēnesi, un paskatoties pēdējo 20 gadu jūniju temperatūru, tā sarkanā līnija ir tas, kur mēs bijām tagad septembrī 15,8 grādi. Pēdējo 20 gadu laikā ir bijuši tikai 8 jūnija, kas bija siltāki par šo septembri, tātad vairums jūniju bija augstāki, turklāt tie siltāki arī pēdējos gados, pēdējie 1, 2, 3, 4, 5 jūnija no tiem 8 bija tieši pēdējos gados, tā kā tiešām izteikti silts septembris, turklāt lielākajā Latvijas daļā joprojām nav bijuši salnu, un to ļoti labi redz arī dabā, un es arī pagājušā mēnesī ik pa laikam rādīju, ka zied tur tas, zied tur šitas. Šīs ir fotogrāfijas 28. Septembrī pagājušajā gadā, kad kļava bija jau sarkana. Tas ir te pat dārzciemā uzņemtas fotogrāfijas Rīgā. Un šogad šī kļava, nu, tur nemaz netaisās vēl krāsoties, jo ir pietiekami labi apstākļi, joprojām silts, saulains un dabā tiešām to rudenī īpaši arī nemaz. Nu, gājputni ir sākuši migrēt, tiem tur ne tikai laikapstākļi vien nosaka to, ka jādos dienvidiem putni mazliet gudrāk par augiem laikam. Jā, bet Raimunds kaut ko jau pieminēja sākumā prasīt, par kaut ko mēs dzirdu sniegu, Oktobrī parasti kaut kā ir tos labjos sniega gadās. Jā, oktobra pirmā puse, no diezgan tradicionāli, ka kaut kur Latvijā vismaz parādās pirmās slapjās sniega pārslas, bet šī nedēļa būs beidzot ar dinamiskām izmaiņām. Rīt vēl silts, valsts dienvidos pat līdz 20 gradiem vēl vienu reizīti temperatūra pakāpsies, bet naktī uz trešdienu un trešdienas priekšpusdienā Latvijai pārvirzīsies ciklons, kas nesīs to, ko varētu saukt par pirmo rudens vētru. Nu, nav bažu, ka tie būs kādi plaši postījumi, bet pa kādam nolaustam kokam, pārauma elektrolīnijās, vēja brāzmas piekrastē saskaņā ar šī brīža prognozēm 25-28 metru sekundē. Iekšzemē stiprākais vējš būs trešdienas priekšpusdienā, vidzemē līdz 20-22 metriem sekundē. Un Baltijas jūrā vēja brāzmas var būt pat mazliet virs 30 metriem sekundē, tā ka tā, nu, pēc klasifikācijas tā tiešām par vētru to varēs saukt jūrā. Latvijā iekšzemē, nu, tāda ļoti, ļoti vējaina diena, dažviet ar postījumiem. Un tad nedēļas otrajā pusē pēc lielajiem vējiem arī temperatūra pazemināsies. Ja tagad mēs pārsvarā tomēr pēcpusdienās dabūjam tos 15, 17, 20 grādus, tad nedēļas otrajā pusē tie būs pēcpusdienās pārsvarā 11, 16 grādi. Sestdiena izskatās šobrīd īpaši vēsa, tad būs tikai 6, 11 grādi pa dienu. Pa dienu. Pa dienu, jā. Un naktīs tad jau piektdienas agrā rītā vietām, sestdien un svētdien arī vidzemē un Latgalē līdz mīnus 1, mīnus 2 grādiem pārējā valstī. Saglabāsies temperatūra kādu grādu virs nulles, bet zāles augstumā tad beidzot salnu varētu būt. Nu, ja ne pilnīgi visā Latvijā, tad lielākajā valsts daļā noteikti kaut kur piekrastē droši vien būs vēl vietas, kur vējiem pūšot no jūras puses salna arī izpaliks. Tā ka jebkurā gadījumā rudens beidzot, nu, pilnīgi nepārprotami būs klāt, jā, un droši vien arī lapas beidzot sāks krāsoties. Jā, tieši gribēju prasīt, jo droši vien viss domā, kad es varēšu uz Siguldu braukt, bet ir arī cits vietas pa Latvijā, kur nebūs tā, ka pēkšņi viss. Jā, nu, tā var gadīties, protams, ka ja uznāks vēl vējainas dienas, tad protams, ka lapas var nokrist arī tin ātri. Ir gadi, kad zelta rudens ilgst pat divas nedēļas. Jebkurā gadījumā nu jau būs jāsāk krāsoties. Vegetācijai vairs apstākļi nebūs piemēroti, ja naktīs temperatūra ir tik ļoti zem nulles. Un galu galā dienas ir tik īsas, ka gaismas jau arī sāk augiem trūkt. Mums aiz mūsu lielā digitālā loga knapa tāds gaismi parādās. Jā. Bet tā ziema arī vairs nav aiz kalniem. Kā mēs tagad tādiem ļoti straujiem soļiem dodamies pretī, vai tomēr tā lēzena un arī to rudeni bišķi varēsim pabaudīt? Nē, šo labi, ka tu pajautāji, jo es gandrīz aizmirsu pateikt. Pēc tā vēsuma nedēļas nogalē, nākamās nedēļas sākuma atkal visticamāk ilgāk vai netik ilgi, bet ieplūdīs ļoti silts gaiss pie mums un atkal būsim, ja ne 20 grādi, tad tuvu 20 grādiem, jo Eiropa
Eiropā ļoti daudz siltuma. Vēl ir vakars, starp citu, Spānija piedzīvoja savu jebkad karstāko oktobra dienu. Tur bija 38,2 grādi oktobrī. Nu, protams, oktobra sākumā šādu mēnešu rekordu sasniegt ir vieglāk, bet vienalga 38 grādi oktobrī arī Eiropas dienvidos tā nav ierasta temperatūra. Nu, tad mēs arī vēl tur tos ziemas zābuks varbūt. Nu, ir jāizvēl kārā, bet arī kādas vasaras iešļūcenītes varam vēl paturēt. Jāatcerās, pagaidām tā fāze, ka jāatcerās, kur nolikt. Jā. Lai pēc tam nesūdzētu, vai aizmirst. Es domāju, tu var nolikt pie ārdurvīm gan ziemas zābuks, gan arī iešļūcenītes. Skatīsimies, kas šodien. Nu, ko, paldies, Tomu, par tādu plašāku ieskatu.